Kā tu iesāki ar koučingu? Kā es iesāku ar koučingu? Ja godīgi, tas notika tā, ka man pašai vajadzēja kouču palīdzību. Teiksim tā, ne tiešā, ka man vajadzēja, bet es izlēmu, ka es gribu kouču palīdzību. Es gribu tikt vaļā no tā kā sastrēguma, ko es jūtu sevī. Bija tā, ka es biju saplānojusi, kas man būtu jāpadara. Un man šie plāni nepildījās. Un tad es vērsos pie kouča. Es nopirku koučinga pakalpojumu paketi. Tas bija tāda vairāk mēnešu garumā, kad mēs tikāmies vairākas reizes nedēļā. Un es piedzīvoju koučinga brīnumu. Un šo sarunu laikā ar manu kouču mēs arī runājām par to. Es tajā laikā biju uzsākusi darboties ar publisko runu. Un mēs sākām runāt par to, kā es vēlos attīstīties šajā jomā. Un mans kouč man ieteica pamācīties koučingu. Un es tiešām sāku mācīties koučinga dažādas tehnikas. Un sāku tās izmēģināt. Un esmu izmēģinājusi arī savā uzņēmumā Sijā dodam Latvijā. Un varu pateikt, ka mēs tur arī esam piedzīvojuši koučinga brīnumu. Ja mums pirms tam jau bija tāda jauka un saliedēta komanda, tad to nemaz nevar salīdzināt ar to, kādas mēs kopā esam un kā mēs kopā darbojamies pašlaik. Tā kā, jā, tas sākums bija tas, ka man pašai vajadzēja kouču palīdzību, un tas arī bija tas, kāpēc, tādēļ, ka tas man tik tiešām palīdzēja, bija iemesls tam, ka es sāku to mācīties. Jā, un tad mācoties, es arī sapratu no pārējiem koučiem. Es parasti mācos, jebko, ko es mācos, es mēģinu mācīties no paša labākā, kuras varu piekļūt, vai ne? Jā, piemēram, tāpat arī bija ar manu to MBA grādu, vai ne, ka es biju tikko atvērusies. Principā tas bija otrais gads Rīgas ekonomikas augstskolā, bija atvērusies tā maģistrantūras programma. Un tur es iestājos, jo man šķiet, ka tas ir tas pats labākais. Un arī tā pirmā mana izglītība tajā laikā ir svešvalodu fakultāte, un tas arī man likās tajā laikā bija viens no tādām labākajām vietām, kur var studēt, un man vienmēr bija gribējies, lai man būtu kaut kāda saistība ar angļu valodu, ar ārzemēm, jo man likās, ka tur no turienes nāk tā informācija no pasaules, un gribējās zināt vairāk. Nu jā. Nu, lūk, un tātad es patiešām mācījos un joprojām turpinu mācīties no tiem koučiem, ko es uzskatu par labākajiem, kuras, pie kā es varu atļauties, vai ne, gūt piekļuvi, un tas līdz ar to man palīdz manā darbā ar maniem klientiem. Ko koučings cilvēkam dod? Nu, kā jūs teicu, koučinga sesiju laikā, jums ir iespēja piedzīvot tādas atklāsmes, vai ne, to saucamo koučinga brīnumu. Bet jāsaprot ir tas, ka viss jau jūsos pašos ir, mūsos katrā pašā ir, vai ne, ir tas potenciāls. Tā problēma ir, ka mēs to potenciālu nerealizējam. Un ir kaut kādi iemesli, kādēļ mēs to potenciālu nerealizējam. Vai ne? Visādi tādi slāņi mums ir virsū, ko mēs pat vairs nejūtam. Ka tas mūsos ir, un koč palīdz tos slāņus tā kā no sīpultās mizas nolobīt nost. Un ir interesanti, kaut vai koči paši mēs visi zinām tās tehnikas, tās galvenās, vai neko pielietot sarunā ar klientiem. Tik un tām ir tādas arī lietas dzīvē, mūsu pašu dzīvēs, joprojām, ko mēs arī joprojām neredzām un visu laiku, kas ir, ko pie kā piestrādāt, bet tas arī ir vajadzīgi un interesanti. Un redziet, koučings, ja man jautāt, kam tas koučings ir vajadzīgs, nu teiksim, jebkurš jau var izdzīvot bez koučinga, vai ne, tā jau nav tāda sena profesija, un bez šīs profesijas cilvēki vienmēr ir izdzīvoši un arī izdzīvos, bet ja jūs gribat tā ļoti strauji attīstīties un sasniegt to savu potenciālu daudz pilnīgāk, tad tā ir jūsu izvēle, jūs varat izvēlēties koču un tad tas jums var palīdzēt. Jāsaka gan, ka angļu valodā ir tāds termins coachable,
Un tad mēs sakām, ka not everybody is coachable. Un, tas nozīmē, ka ne katram coachings der, ne katrs pakļaujas coachingam, teiksim, tā būtu precīzāk. Vai ne? Un parasti ir tā, ka coach jau uzreiz nepiekrīt ar jums darboties. Nu, parasti tādi pieredzējuši coach, vai ne? Viņi ar jums gribēs no sākuma parunāties un pavērot jūs, vai jūs būtu labs klients konkrētiem coacham. Vai? Tā kā tā, jūs varat pajautāt paši sev, vai es esmu tas cilvēks, kurš pakļausies coachingam, kurš ir atvērts, vai ne, un kas grib kaut ko mainīt savā dzīvē. Un coachings nedod jums atbildes, jūs paši tās atbildes atrodat sevī lielākoties. Protams, ir kaut kādas tādas lietas, ko mēs varam pakonsultēt, vai ne, un nebūs jau tā, ka mēs tīšu prāt kaut kā informāciju lieksim, ja mēs redzēsim, ka cilvēkā iekšā tas nav, piemēram, cilvēkam nav zināma informācija par kaut kādiem resursiem, kas ir pieejami. Vai ne? Tad, protams, ka mēs par to painformēsim savus klientus, vai ne? Bet vairāk mēs tomēr vērojam par to, kas tur ir iekšā tajā cilvēkā. Cik ilgi vajadzētu sadarboties ar koču? Ir, es teikšu tā, ka visefektīvāk jau tomēr ir nopirkt coaching pakalpojumu paketi un tad sadarboties ar coachu vairākus mēnešus, jo, kas notiek, tas coach jau jums arī, jums varbūt radīsies atklāsim pirmajā seansā, varbūt viņi neradīsies, viņi varbūt radīsies trešajā vai ceturtajā seansā, bet otrkārt ir jau daudz ko atklāt sevi tā lieta, vai ne? Un vēl kas ir, ka mūsos ir gan negatīvi ieradumi, teiksim, traucējoši, nevis negatīvi, vai ne, bet mums šajā brīdī tā traucējoši, ne, kas varbūt agrāk mums palīdzēja, bet pašlaik jau vairs nē, vai ne, no kā vajadzētu atteikties. Un arī tādi ir tādi ieradumi, ko mums vajadzētu sevi attīstīt, bet kas mūsos nav. Un šo ieradumu vainu attīstīšanai, jeb tikšanai vaļā no ieradumiem ir vajadzīgs laiks. Un, nu jā, kauč palīdzēs pie tā piestrādāt, bet nu, tas atkarīgs no konkrētā kauča, ko jūs vēlaties un kāds ir tā kauča piedāvājums, vai ne? Ko tu iesaki tām sievietēm, kas vēl nav gatavs kaučingam? Jebkurā gadījumā es sievietēm vispār iesaku sadarboties ar citām sievietēm, jo es neesmu no tām, kas gaužas, cik mums sievietēm grūta dzīve. Mums ir, man patīk būt par sievieti, un mums ir savā ziņā kaut kādas privilēģijas, kādu nav vīriešiem, bet tad laikā mums arī, mēs paši sevi bieži vien vairāk kritizējam, nekā vīrieši sevi kritizē, mēs citu kritizējam, un tad mēs arī baidāmies citu no citas, jo mēs zinām, ka notiek tā kritizēšana, vai ne? Amerikā īstenībā šeit es to redzu mazāk. Es tagad nezinu, kā ir Latvijā. Es domāju, ka arī Latvijas sabiedrība ir mainījusies, bet man iepriekš bija tāds novērojums, ka tomēr tas vairāk tā notiek sevišķi sieviešu kolektīvos, bet, protams, ka jau mainās un droši vien jaunā paudze ir savādāk. Bet sadarboties. Es iesaku sievietēm sadarboties un starp citu. Es gribu arī aicināt sievietes, kas pašlaik klausās, manam uzņēmumam Latvijā, es to saku manam tādēļ, ka es biju dibinātāja, bet man ir partneris tagad uzņēmās jādodam. Mums ir izveidota tāda Facebook grupiņa, kas saucās Dodam vārdu. Un mēs aicinām uzņēmīgas sievietes un sievietes, kas varbūt ir saskāršas tādiem blokiem vai kaut kur iestrēgušas, un kuras varbūt mājās ir ar maziem bērniņiem, jeb tā kā es, kur jūs esat tajā vecumā, kad bērni jau ir izauguši, vai ne, un ko, nu, tad mēs aicinām iesaistīties šajā te grupā un uzsākt sarunas ar mums un ar citām sievietēm, un tad daudz kas no tām sarunām var rasties tālāk. Jā, tas tā īsumā.